Mēs esam pie Siļķu meža. Nosaukums tāds droši vien ir no tēlnieku Jansonu dzimtes mājām Siļķes. Iznāk tā, ka šis mežiņš atrodas vidū starp tēlnieku darbnīcām. Tur Siļķupīte ir. Dzimtes mājām Siļķes, bērnu nams Gaujaslīči, atpūtas komplekss bāze Pipariņi, tad tālāk ir Meža kapi, Dziesmu kalniņš un Krasta iela. Cēsis ir reljefainā vietā, bet šajā mežā ir tādi īpaši kalni. Tagad gan apauguši ar kuplām, garām priedēm, smagām eglēm. Tā, ka no ceļa puses nemaz nevar redzēt. Izrādās, ka tieši šajā vietā abos pasaules karos ir bijušas soda vietas un masu kapi. Un dažreiz arī notiesātajiem ir likuši pašiem rakt ar rokām šīs kapa vietas. Un tā arī radušies ir šie īpatnējie reljefi, īpatnējie pakalni. Par šo vietu, par šiem kalniem, par notikumiem tajos ir aprakstījis arī mūsu vietējais rakstnieks Miervaldis Birze, kurš ir dzimis Rujenā, bet pēc medicīnas studijām sācis strādāt Cēsīs, tuberkulozes sanatorijā Cēsis. Ļoti savādu, mistisku atgadījumu piedzīvoju šajā vietā, ar kaimiņieni Ligitu sēņojot. Mēs sēņojam, mēs nekad tālu viena no otras neaizējam, tepat blakus. Pēkšņi es paceļu galvu tieši šī vietā. Es ieraugu vīrietis. Kaut kāda zaļa forma, kaut kas par muguru, mazs sunītis, un mūsu skatieni sastapās. Viņš tā kā viegli palocīja galvu, es arī pretī tā kā pasveicināju. Pirmā doma bija mežsargs, bet kāds mežsargs? Kaimiņiene man tepat blakus ir. Es viņai saku, tu redzēji? Viņa saka, ko? Tās bija sekundes. Viņa vairs nav. Ne tā mana mežsarga, ne suņa, nekā vairs nav. Dīvainākais, ka šis it kā mežsarga tēls, ko es redzēju, mats matā līdzinās Miervalda Birzes stāstā. Pavasarī nokusa sniegs tēlam. Lūk. Paskatoties uz šo zīmējumu, es atpazīstu pilnīgi mats matā. Tādu cilvēku es redzēju. Un otrs mans piedzīvojums ir tāds. Toreiz es strādāju bērnamā Gaujaslīči,
maiņa beidzās ļoti vēlu, ap 8 vakarā. Nu, un iedomājies, ir galīga tumsa, vējš, egles, gar ceļmalu egles, smagi šalts. Galīgā tumsa, es eju ar kabatas lukturīti, un pēkšņi es sāku dzirdēt kaut kur blakus runā. Nu, cilvēki runā. No sākuma tā kā klusāk, kā pa vienam, tad vairāk, un nu jau tā kā tirgū vai kaut kādā, es nezinu, masu pasākumā, visi runā, kaut kur tā kā mūzika skan, pieklust, un atkal tas pats sākas. Tā nebija tāda vienīgā reize, bija vairākas reizes, bet tad jau es tā kā sāku pie tā pierast un apzinājos, ka tie noteikti ir šie cilvēki, kas tur guļ apakšā. Un kā apstiprinājums tam, ko es piedzīvoju, ka te patiešām ir aprakti ļoti daudz cilvēki. Atkal stāsta Miervaldes Birzes savā stāstā, savā grāmatā Dzērģu kāsi. Viņam stāstīņš par savu tēmu. Es tagad lasīšu fragmentu par mākslas studentu, kurš šajos kalnos ir acis cilvēku skeletus savām studiju vajadzībām. Tā, šeit ir fragmentiņš. Daļa no kapiem zem koku saknēm gan jau tukši. Nē, pastarā tiesa Cēsu rajonā vēl nav notikusi, un nelaimīgais jauneklis no Siguldas gandarīts nesmaida, pa labi no Dieva nostādīts. Nē, notiesāto mirstīgās atliekas tūlīt pēc kara 20. gadu sākumā Sikspārņa lukturu gaismai spokaini šaudīgi ap priežu stumbriem lokoties, izracis jauns mākslas akadēmijas students, lai izgatavotu labus skeletus, jo kauli pirms nāves nevienam nav bijuši lauzīti. Ģilteņi nepieciešami anatomijas studijām, un anatomijas studijas nepieciešamas, lai cirstu skulptūru vai gleznotu uz audekla dzīvus cilvēkus, arī daiļas sievietes sidraba šķidrautos. Kad pats sāku studēt anatomijas zālē, pirmo pamanīju uzrakstu gar visu sienu. Šī ir vieta, kur nāve priecājas, palīdzēdama dzīvei. Tāda ir lietu gaita. Un mežs ir neparasti tīrs. Es neesmu redzējis tik tīru mežu kaut kur citur. Nu, Dievs dod, lai tās arī viņš paliktu. Smaržas. Pavasarī ievziedu laikā, kā te smaržas noteikti pāri kalniem veļas līdz pat pilsētai. Vasarā, kā vasarā smaržo vešs. Meža zemenītes. Meža zemenīšu smarža, nakts vijoles. Nu, gauja. Tas viss svaigums, tas nevar aprakstīt vienkārši to.